Tāpēc, puiši, meitenes, vēlreiz labu rītu visiem. Atkal jaunais video. Ātri gribu jums, re, kur man ir izrakstīts uz lapas. Tā, ārā ir rudens, ir augsts. Skatieties. Šodien no rīta ieslēdzu, YouTubiņš un prieka vēsts. Un tur... Prieka vēsts, gleške, viens no dēliem, saprot, ja viņi divi, nezinu, viens no divi, tas, kas ir tas reperis, ko es jums te sastāstīju, kad reps nav no dieva un repu ir izdomājuši pasaules cilvēki, tātad grēcinieki, sātanisti, dieva ienaidnieki, sauciet, kā gribiet, un ja ticīgais ir reperis, tad viņš jau nav ticīgais, ja? Jo... Bībele mums māca un Dieva vārds mums aizliedz. Gan līdzināties pasaulei, gan mīlēt lietas, kas ir pasaules lietas, gan pieņemt. Ja, mums jābūt ļoti gudriem. Ja? Nu, jūs teiksiet, tur nezinu, telefonu izdomāja pasaulīgi, kāpēc tev ir telefons. Ja? Puiši, meitenes, tās ir divas dažādas lietas šobrīd un Un pagaidām ne par to, bet fakts ir tāds. Un kam interesē atkal, jo ļoti daudzas lietas, ko es pats arī nezinu, ja? Nu, teiksim, es atrodu YouTube'ā no pareizajiem, nu, teiksim tā, dieva vīriem. Ja? No pareizajiem dieva vīriem ir sludinātāji, pareizie dieva vīri. Teologi, sauciet, kā gribiet, mācītāji, kurus es skatos, un arī, reku, kā mēs sakam, prokļatī internetu vai prokļatī YouTube, tur varētu teikt ģavaļskī YouTube, a mēs viņu lietojam, ja? Tā kā ir lietas, ko mēs, jā, sātana valstība, lalalā, tur viss radīts tas, bet, jā. Tāpēc, labi, prieka vēsts šis runā. Puišu meitenes jāsaproti tāda lieta. Nu, kā lai pasaka, nezinu, cik garš sanāks video, bet klausaties, ja gribiet, kas grib saprast lietas, uzklausiet lūdzu un klausaties un patērējiet laiku un uzzināsiet, ja? Kas grib kaut ko iemācīties. Nevis no šiem sātana advokātiem, bet dzirdēt arī ļoti piezemēta ticīgā viedokli, ja? Jo, kā es teicu, kas es esmu, es agrāk tajā visā biju harizmāti, psihopāti, nauda, pracvetaņie, stāsti ārā, saki ārā, runā ārā, ar savu muti apgalvot, dari, spied, ņemies, ja, viss, es tajā visā biju, un tas viss mani pievīla, un tas viss nestrādā, un tas viss ir no sātana, un tāpēc Dievs arī tā man izkārtoja, kad es tajā vairs neesmu, ja? Un es skatos tagad no pilnīgi radikāli otra grāvja puses. Sakiet, kā gribiet, ja kāds tā arī varbūt kaut kur piemin tur, ja? Bet labāk es esmu otrā grāvī, nekā es esmu pirmajā. Un no otrā grāvja puses ir, es turpināšu stāvēt uz otrā grāvja puses dažām lietām, pilāriem un tie tādi. Jēzus teica, un es saku šodien, kas ir aktuāli ticīgajiem. Ja tu gribi būt īsts Jēzus sekotājs, būt īsts ticīgais, tad šodien, nu pareizs bībelisks, ja, tad šodien tev ir jāpieņem šī rakstvieta. Un sākam ar to, Jēzus teica, ka ja tev ir jumts virs galvas, ja tev ir drēbes, un ja tev ir ko ēst, tad lai ar to tev pietiek. Saprotiet? Visu pārējo labklājības sludinātāji jums pievilks klāt un to dara un atrod Ābramus, Abrahamus un Kamieļus un Erzeļus un miljonus un 150 sievas un 300 blakus sievas un zeltus un sudrabus un visu atradīs tev, ja? Bet ir jāskatās, ko Jēzus mums saka. Un ir jaunā derība, un ir pilnīgi cits laiks un citas lietas.
Un ja kādas lietas tajā vecā derībā kādiem bija, tas viss bija atkal pilnīgi savādāks Dieva plāns un kāpēc tā bija, bet studējiet un skatieties un meklējiet, bet es jums apgalvoju, ka šodien mums ir jādzīvo tā vienkāršībā, pieticībā, kā Jēzus mācīja. Ja? Tālāk Jēzus teica, kad paskatīsimies, nu, tagad par to, kur tad viņš dzīvoja, vai kā viņš teica, ja, kur viņš gulēja. Vai nebija rakstvieta, kad lapsām ir alas, putniem ir kas tur ligzdas, a cilvēka dēlam nav kur galvu nolikt. Nu, atkal domājam, ko tas nozīmē, ja. Tad Jēzus nekur caur šo visu, pirmkārt, pats viņš nebija tāds bagāts. Viņš pats savā laikā pa šo zemi staigāja, un es tagad tās analizējot ar jums runājot un domāju, ka viņš taču cēla, būvēja debesu valstību, tātad nevis šīs zemes lietas. Klausieties, Jēzus taču teica, ka viņš nepieder šai zemē, ka viņš nav no šeienes. Ja? Visās savās, ja tā mēs lasam Bībeli un skatāmies visās savās runās un visur, un arī tur, nezinu, Apustulis Pāvils, ja? Taču visi viņi stāsta, kad šeit mēs esam laicīgi, šeit mēs uz šīs zemes esam tikai kādu laiku, un mūsu mūžīgā dzīvība tālāk debesīs, ne šajā ķermenī, ne ar šīm mantām, ne ar šīm bagātībām, ne ar šo visu. Mēs esam svešinieki, ja, šajā zemē te un svešinieki, mēs šeit nepiederam, mēs esam, kā tur latviski būs straiņīgi, ja, tur ceļotāji, mēs ejam tranzītā, saprotiet? Bet kas ir pa lietu, ja? Kad mēs taču redzam, ka mēs dzīvojam grēcīgā miesā. Un mēs dzīvojam pasaulē, kur ir ļaunais un kur ir sātans. Un mēs dzīvojam starp grēciniekiem. Un mēs redzam, ka šie grēcinieki taču ir kādi. Ja? Mantas kāri, naudas kāri, visas šīs, kā Bībelē bija teikts, ne? Dzīves lepnība. Naudas kāre, mantas kāre un dzīves acu kāre un dzīves lepnība un viss. Un ar to tagad sākās. Un līdz ar to sātans ir paņēmis kristietību. Ja? Jo taču, ja nebūtu sātans, viss būtu vienkāršāk. Bet tā kā ir sātans un ļaunais šo visu izmanto, tad viņš ir tik rafinēti iefiltrējis iekšā jau sen kristīgajā, teikt īpaši modernajā, tur nezinu, pēdējos 150-200 gadu laikā viss sācies ir Amerikā, ja, ar visām labklājībām, ar visu. Kad lēnām ir iefiltrējis to iekšā, un kad tādas mācības ir izveidojušās, un tādi cilvēki ir pacēlušies, ja, un tāpēc mēs redzam, teiksim, to pašu Joel Austinu, ja, kuram ir tur mega draudze Teksasā, kur es biju šogad, un braucu garām 4 reizes gar Joel Austinu lielo halli, vai ne, un par pārējiem visiem nerunāšu tagad tur Koplendi un Joyce Myers un tā kā puišu meitenes, tātad Jēzus mums visu, ka mēs paši lasam, tā ir tā lielā bēda, ka mēs esam uzticējušies tiem mūsu oratoriem, pie kā mēs ejam. Un nesen es arī minēju, ja, ka ir tāds tā kā, vai pētījums, vai tas ir fakts apgalvojums, ja tu 5 gadus kādā vietā ej un esi, tad tu jau esi pagalam. Tu esi tās mācības piesūcināts, tu esi tās... nu, jereķik, tas nepareizās, tas viss jeresi, vat tad maldu visu to, tad, ja tu esi 5 gadi jau pie Gleškes vai pie Parijanca un pie Jencīša un pie Žaunera un visiem šitiem te nepareizajiem, praktiski 5 gadu laikā tu esi jau samaitāts un tev haubes acis šīberis ir priekšā, sātans tev visu tavu teoloģiju, sātans kādu bija gribējis tev iemācīt un atnest un iedot, jau tev ir iedevis un tu ej kopā ar to oratoru pie kanceles, tu ej pazušanā, jo Bībele raksta par to un, teiksim, interesanti, nezinu, tad video pavisam sākās, es esmu par Gleški, redziet, cik interesanti sanāca, man ir tāda lapa priekšā, kur izrakstīju Gleškes runas, nu, punktus, par kuriem gribēju runāt, bet šitajā video es laikam nelikšu, jo 9 minūtes un tūlīt beigsim, es tad, nu jā, bet arī šeit es daudz ko interesantu pateicu, jā, un tāpēc atgriežoties par 5 gadiem būt kādā vietā, tad doma ir tāda, kad raksti pasaka,
ka laiku beigās cilvēki izvēlēsies sev tādus runātājus, kuri runās šai tautai pa spalvai, ka patiks un labpatiksies dzirdēt un pieņemt un tas būs tik saldi un maigi un viss, ja, nerunājot par to, kad vispār tajās vietās nerunās par grēku, par nāvi, par elli, par uguns jūru, par mūžīgo pazušanu, mīļie cilvēki, Latvijā šobrīd nav topā. Es esmu tagad izpētījis un jau bijis rekur visādos priekavēs šitajā Jēzus gājienos un visur, kur, mīļie cilvēki, Latvijā šobrīd tev visu, ko sastāstīs. Šobrīd ir pozitīvismi, šobrīd ir tādi apkārt sludinātāji praktiski visā Latvijā, ja, lielākais vairums, es droši apgalvoju, ja, kas tev stāstīs pozitīvo, labo, foršo, jēziņš mīl, jēziņš to, jēziņš šito. Visiem es gribu atgādināt, izlasiet lūdzu, ko Jēzus izdarīja, ot tāds jums mājas darbs. Nu, aizdomājieties par lietu. Atcerieties, apustuļu laikos viena ģimene nesamaksāja tur apustuļiem tur to naudu neatnesa, kā bija viņiem tur viss iekārtots, kā vajadzēja, ja? Un video tūlīt beigsies ar to, mūsu mīlošais Jēzus Kristus, kuru jūs tur visi sludiniet, ka viņš mīl par visām mīlestībām un lalalam, ka viņš nevar mušu nospiest un ka viņš nevar par lūpu pārspļaut, viņš paņēma šo ģimeni, gan vīru, gan sievu, Jēzus nogalināja un šos cilvēkus no zāles iznesa ārā mirušus. Tāds ir jaunās derības Jēzus.